Let's go to my disco. Jūs dzīvojat, jūs spēlējat teātri, jūs strādājat televīzijā. Noteikti ļoti daudzi domā par to, kā, kur ir laiks, lai sevi savest kārtībā. Jūs vienmēr tik lieliski izskatāties. Ko jūs darat, atzīstaties? Paldies, neko, vienkārši skrienu pa dzīvi. No rītiem jūs domājat, ko es daru vingroju? Vispār, ko jūs darat, lai jūs tik labi izskatītos? Baudu dzīvi, priecājos par to, ka mēs esam šajā pasaulē cilvēki un tā teikt, tā kā bērni. Jūs jau zināt, kā bērni, vai ne? Mēs ierodamies šajā pasaulē, zinām, kā pareizi priecāties par lietām, zinām, kā pareizi dzīvot un laika gaitā par to vienkārši aizmirstam. Nu, tad bērni mums ik pa laikam atgādina, kā pareizi tad ir jādzīvo un jāpriecājas un galvenais jāsmaida, jo smaids vairo smaidu, vai ne? Jā, tā ir, sakiet, ar alkoholu jūs, uz tu? Nevarētu teikt, ka uz jūs pilnīgi, bet man ir tā pa periodiem, es varu gadu, pusotru gadu neaiztikt alkoholu, man vienkārši negribas. Un tad pēkšņi kādu dienu, tā mazliet vīnu ar draugiem vai mazliet labu koniņaku. Es domāju, ka nav nekāds noslēpums, es esmu, piemēram, jūs redzējis ļoti bieži dažādos vīriešu žurnālos, ļoti skaisti, ļoti kārdinoši. Nu, diezgan. Kur tā drosme? Tur arī ir vajadzīgs alkohols, ja tur tā, tas tā organiski? Alkohols noteikti, nē. Man liekas, ka nekādās fotosesijās alkoholu tu var lietot kopā ar draugiem, labi pavadot laiku, bet fotosesijās, vedot pasākumus, strādāt televīzijā, alkoholu noteikti nelietot. Acis nodod starp citu. Acis starp citu arī, vai ne? Acis reiz savādāks. Un cilvēks, man liekas, daudz vairāk spēj paveikt ne alkoholu reibumā. Alkoholu reibumā tu var dejot līdz rītam, tev rodas enerģija tādām lietām, Vai fotogrāfu priekšā ir viegli atkalnāties? Atkalnāties? Kameras priekšā. Mums bija jautri. Ja es domāju, klubu fotos esīt, mums bija ļoti jautri. Es domāju, ka es nemirkli nedomāju par to, ka es atkailinos kaut gan sākotnēji. Nu jā, sākotnēji atklāšu, ka nebija viegli. Jā, tā doma, pie tās domas pieras nebija viegli, bet... Bet tā, ka tu apzinies, ka mēs šajā pasaulē neierodamies ar drēbēm, ka mēs visi ierodamies tādi, kādi esam, un cilvēks ir skaists tāds, kāds viņš ir, un, protams, ir arī skaists drēbes, un drēbes ir tās, kas parāda mūsu raksturu, mūsu attieksmi pret lietām, un drēbes arī kā saldabīgs mūsu papildinājums, bet tāpat laikā arī cilvēks skaists, viņš ir skaists tieši tāds, kāds viņš ir, un tas, kāpēc to slēpt? Es, piemēram, zinu, ka citas dāmas, citas slavenības saka, ka... Nu, viņas to dara tāpēc, ka pēc kaut kādiem gadiem, 5 būs ko paskatīties. Būs ko mazbērniem parādīt, ja tādi izskaties tā vecmāmiņa. Nu jā, labs variants, paldies. Es varu to padomāšu.